Идем. Готовы? Скай смумс, путь Эдуардзенч. Да. В эту зиму мы скоро... Все будешь вам, пустарца, исковать. Kas ir par sardeļiem? Nē, neprasīsim, mēs teiksim, parodīt doktora sardeļi, jūs parodīt, nesakot neko. Jūs neko nesakot, tikai parodīt. Nē, sardeļis nagribam. A kas ir par cīsiņiem? Cīsiņus tāpat var? Pēc dienas. Cīsiņi? Nē, cīsiņus tožu nagribam. A možda mednīku desiņas? Parodīt desiņas, mēs tožu jūs naiet. Zīmus brauktami. Gotim! Neskan, es saprotu, ka vēl viņš neskan. Ui, ui, Jēzus, paskaties, ko tu sadarīji. Tagad, lai izlien ārā. Jēzus, Marija, kas tev spāc? Kā? Tas tev škiercos.